Nu jā, un tad ir tātad par Bemidbar 28:6. Apskatām sīkāk 28:6. Latviešu Bībelē iztulkots ir tā: šis ir ikdienas dedzināmais upurs, kas ir ticis iestādīts Sinai kalnā, kā uguns upurs tam kungam par patīkams smaržu. Ir arī tādi tulkojumi, jā. Bet es, ja lasot jau to stundu, mēs tev otrdien uzreiz man piesaistīja uzmanību tas, ka nu, es neatceros, nekur neredz tajos rakstos, kad būtu tas rakstīts, ka tas ir iestādīts tajā Sinai kalnā. Un tāpēc šeit ir tāds viens vārds asāji darīt, ja, bet ha, ar noteiktu artikumu, ha, su ja. Tātad darīts. Olat tamid asuja behar sinai. Nu, un šeit es tomēr viena gudrā komentārā, tas ir komentāra tulkojumā atrad, tas ir Girš tulkojumā. Un tas jau man ir tuvāks. Un viņš tulko tā: pastajannaja žertva vaskaždījie. Nu, viņam ir ustanovļenai nagare Sinai. Viražēņie ugoždījie Bogu, ognennaja žertva. Es tulkoju tā: pastāvīga augšām pacelšanās. Bet es no citu tulkojumu ņemu to atkal, kāda tika veikt pie Sinai kalna par patīkamu smaržu uguns tam kungam. Šos, kāda tika veikta pie Sinai kalna, tas ir arī citos tulkojumos ir. Un šis citos tu ir arī tā, kā ir pastāvīgais, nu, vissadedzināmais citos tulkojumos rakstīts. Bet tomēr es palieku pie tā, ka tas ir jo olat, tā ir augšām celšanās. Olā, no, kas ir pacelties, pakāpties augstākā garīgā pakāpē. Un mums šī ir vajadzīga, katru dienu mums ir vajadzīga, jā, nu, nevien jau nevar piespiest, jā, bet iedegties tādā veidā, lai katru dienu būtu šī augšu pacelšanās. Kaut vai pa milimetru, kā kāds rabīns arī teica, kaut vai pa milimetru. Kaut vai par simtdaļu, bet tikai negrimt uz leju, jā. Jo, nu, bet tā amplitūda jau arī ir reizēm. Tu pacelies, un tad nokrīt, bet tas arī ir vajadzīgs, jo kā arī rakstīts. Taisnais krīt 7 reizes. Ja jau viņš būtu tikai taisnis, tad ietu taisni, ja? Kāpēc tev viņš krīt? Lai paceltos iet tālāk, nevis lai palikt guļot tur. Jo tā tikai tas, kurš nav taisnais, tas nokrīt un paliek, ja? Viņš jau neceļ. Un tad viņš apspriež komentārs par to. Kas tad ir Sinai kalns? Kas šodien Sinai kalns? Girš komentārs daļēji. Jehezkēļa, tas būtu Ecehiela latviešu valodā, grāmatā altārs nosaukts Dieva kalns. Tas ir Ecehiela 43:15. Un latviešu tulkojumā ir upur uguns, kurs bija 4 olekts augsts. Bet ja tulko burtiski, tad Dieva kalns 4 olekts. Un no Dieva kalna. Un augšu 4 ragi. Tas ir burtisks tulkojums. Ar ei. Un me ar ei. Tātad Dieva kalns.
Un ņemot vērā Jehezkeļa grāmatā rakstīto un vēl psalmā 68:18 ir sacīts: Dievs tagad ir starp viņiem, Sinais ir svētnīcā. Un ir arī cits tulkojums, mans kungs ir ar viņiem, Sinajā, svētajā. Jo tur ivritā ir vārds Adonai. Nevis tetragramatons, bet Adonai, jā. Adonai, mans kungs. Mans kungs ir ar viņiem, kā Sinajā svētajā. Un Girš turpina. Mēs formulējam teikumu tā, ka dotajā pantā, tas ir Bemidbar 28:6, ja, kur tavu termins Har Sinai attiecas uz upuraltāri. Upuraltārs svētnīcā ar tā uguni ir Sinai kalns ar rījošo uguni tā virsotnē. Tādā veidā tamid, tas ir pastāvīgi iekdienas upur, simbolizē mūžīgu atjaunošanu uz vērestām, nāsē ve mišmā. Darīsim un sadzirdēsim. Kur tauta atbildēja uz likumu atklāšanos Sinai kalnā. Un ar kur pirmē reizi stājās likuma derībā. Tātad nāsē ve mišmā. Un katru dienu atjauno šo zvērest. Tādā veidā paceļoties. Vēlreiz atkārtošu šo pantu, ja, 28:6. Pastāvīga augšu pacelšanās, kāda tika veikta pie Sinai kalna par patīkamu smaržu tam kungam. Katru dienu mums jāveic pastāvīga augšu pacelšanās. Un psalmā vārdu bam var iztulkot arī viņos. Un tad ir, mans kungs ir viņos, Sinajā. Svētnīca ir mūsos. Un tāpat laikā mūsu ceļš ir ikdienas pacelties Sinai svētnīcā. Tas ir augšu Sinai svētnīcā, kas es vēl pie tā būtu jāpiestrādā, ja? Sinai svētnīcā pacelties tajā. Un tā īstenojot, arī šo palīdzību īstenojot viņu lūkšanu, ja? No Johanā. Johanā evaņģēlijā 17:20-23. Bet ne par viņiem vienes lūdzu, bet arī par tiem, kas caur viņu vārdiem man ticēs. Lai visi ir viens, itīm kā tu tēvs manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos, lai pasauli ticētu, ka tu man esi sūtījis. Un to skaidrību, ko tu man esi devis, es esmu devis viņiem, lai viņi ir viens, tāpat kā mēs esam viens. Es viņos un tu manī, ka viņi ir pilnīgi viens, lai pasauli atzīst, ka tu esi mani sūtījis. Un viņus esi mīlējis tāpat, kā tu mani esi mīlējis. Nu redzi šeit, lai mēs visi esam viens. Un vēl jau var, tāpēc vēl turpināt šo tēmu vajadzēt, jo šo, ar šo pantu, ja, no, jo tur ir jau cits kalns, tur jau ir minēts cits kalns, bet tagad vajadzētu to, kā savienot šos jēdzienus tālāk jau savienot, lai ir mums arī varam iekļaut šo pantu iekšā. Ebrejiem 12:22, ja. Bet jūs esat tuvojušies Cijāns kalnam un dzīvā Dieva pilsētai, debesu Jeruzalemei un eņģeju neskaitāmiem pulkiem, svētku sapulcei. Runa ir par debesu Jeruzalemi, par debesu Cijāns kalnu. Tātad Sinai kalnā saņēma un aiznes uz Cijāns kalnā. Ja? Un Cijāns kalnā tur ir debesis, šis svētnīca. Nu, ar to šodien beigsim, es domāju, ka jo
Tālāk ir šeit man vēl ir tāds par šo ebrejiem 12. Nodaļas ir daļēji kaut kāds ir no Dāvida Šterna komentāri, jā, bet tas nav iztulkots. Tāpēc es domāju, kad ar to arī beigt, un to mēs varam vēl pēc tam pārspriest. Ja nav kādi jautājumi, ja ir vēl par ko tad. Un arī klausītājiem lūdzu rakstiet jautājumus, ja ir. Vai arī pa kļūdām, ja es kļūdos. Bet tad ar to šodien beigsim, kā teikt, ar Ārona svētības vārdiem, ka viņš, kā tas kungs ir sacījis, lai šis vārds liek uz viņu tautu, un viņš mūs, un viņš svētīs. Ja varehehā, Adonai, vishmerehā, Ja ir Adonai, panai eleichā, vihunehā. Isā Adonai, panai eleichā, vejusem lehā šalom. Šalom, lai ir jūs namos, šalom, lai ir jūs mīļie. No takom visi Šalom.